Šodien mums tāda sieviešu preču izpakošana, tāda ir atnākusi plāna šallīte. Tātad veram vaļā nāca ar Čainas postu. 22 dienas ar izsekošanas numuru. Tātad preces cena bija 2 eiro 71 cents, jeb 3 dolāri. Tā, redzam, šalle maisiņā. Izskatās krāsa ir diezgan laba, nav galīgi caurspīdīga. Tā, velkam ārā. Un tā, redzam, diezgan koša šalle. Tātad izmēri arī ir lieli. Tā, precīzi nepateikšu, nu tad es apstīšos un pateikšu, kādi ir izmēri. Tā, tad izmēri ir 160 cm garumā un 70 cm platumā. Nu, varētu tā būt. Nav īpašas, ko skatīties, parasta šaule. Un turpinām skatīties. Tātad tālāk mums ir šī paciņa. Ja godīgi, es nezinu, kā šeit riekšā. Tātad viņa tika iemesta paskastītē, atsūtīta kā vēstule. Nu, ja bija mūsu vārds, uzvārds, tātad nenākusi mums. Rakstīts, ka šeit ir šalle. Varbūt šeit tiešām ir šalle. Varam vaļā skatāmies. Ja godīgi, es tiešām nezinu. Tā. Atplēsām. Un jā, šeit ir šalle. Kā jau mums tāda sieviešu izpakošana. Tad es šeit atkal ķīniešu atstājis savus vēstulītes. Atkal vēlas labas atsauksmes. Tātad šī ir šalle. Tātad šī ir šalle un īsti es nezinu, cik viņa maksā un cik ilgi viņa nāca. Šeit es uzlikšu balonu. Šeit ir rakstīts, cik šī šaule maksāja un cik ilgi viņš nāca. Tātad nāca ar Čainas postu, kā jau lielākā daļa paceļa. Nu tā, varam vaļā skatāmies, kas mums par šauli. Tātad šī ir tāda pati vasaras šaulīte. Tāda elektrizēta sita ar elektrību normāli. Tā, šī, manuprāt, ir tikpat plāna, bet nedaudz caurspīdīgāka. Tātad kā lai parāda kādas zīmēs. Tā redzam visādas rozes. Tā, par izmēriem. Nu, šī ir diezgan gara. Ceru, ka pasūtītājiem saies. Ceru, ka apmierinās. Nu tā, kvalitāte ir laba. Nekur nav nekādu diegu. Pasūtīt var, ja tiešām kādam vajag tādas šalles. Daudz lētāk nekā nopērkamas Latvijā. Tātad visi linki ir aprakstā. Un turpinām ar nākošo paciņu. Un pēdējā šodienas šallīte, kā jau mums šallīšu izpakošana, tātad nāca ar Čainas postu. Šoreiz nāca ar izsekošanas numuru, nevis kā tās iepriekšējās divas. Tātad šī nāca 21 diena. Nedaudz savādāk šalle kā iepriekšējās. Tā. Ir vaļā, skatāmies, vai iekšā nekā nav. Tātad tāda šalle uzreiz redzam, ka daudz spilgtāks. Tā. Tūlīt vērsim vaļā un skatīsimies pēc kvalitātes. Iepriekšējās divas šalles arī ir diezgan kvalitatīvas. Kāpēc diezgan? Ļoti kvalitatīvas. Bildēs, protams, viņas ir daudz košākas un skaistāk izskatās, bet tā ir ok. Tā redzam šalle. Nu, šai praktiski nevar cauri redzēt gandrīz neko. Nu, varbūt nedaudz. Šī arī ir dārgāka nekā tās šaules. Tā redzam arī kāds zīmējums. Arī ziedi. Kas mums pa birciņu. Made in China.
Nu, protams, kur gan citur. Tā, šaulīte, kvalitāte laba. Tātad man maksā 4,30 eiro. Kaut kur pie $5. Nu tā, šodien mums tāda šaulīša izpakošana priekš sievietēm. Paldies visiem, kas skatījās, spiežat laiku, sabonējiet manu kanālu, sekojiet mums sociālajos tīklos. Atā!